Tad šodien mums plāns ir sekojušies. Mēs parunāsim kopā ar Agritu par ļoti interesantu tēmu, uzzināsim, ko Agrita dara un kāpēc dara Agrita, teiksim, tā savā profesijā šas lietas, kas ir saistītas ar tehnoloģiem, ar datiem un tā tālāk, to mēs redzēsim. No jums jautājumi būs, vai ne? Mēs kaut kur 15-20 minūtes parunāsim ar Agritu, uzzināsim, ko Agrita dara un kāpēc programmēšana šobrīd ir svarīga lieta, un tu gatavo savus jautājumus, jo pēc tam sekos tavu jautājumu sesija, un par katru jautājumu būs kuki. Okay? Par katru jautājumu, kas ir saistīts ar tēmu, par to, ko mēs runāsim. Informēšu jūs, kā mums notika Datorium Tech Stage, un starp citu mēs bijām ļoti pateicīgi Agritai, kas arī apmeklēja un ne tikai apmeklēja, piedalījies panel discussion mūsu stage'ā. Ja mēs paskatīsim announcements, jūs redzēsiet bildes, arī es ieliku un īso aprakstu, kur mēs atvēram ar ministri un ar vadošam augstskolu rektoriem Latvijas. Tu vari redzēt, kā tas notika, jā, es visas bildes te ieliku galvenās, un tā ir starp citu komanda, pateicoties kam, tas viss arī notika un notiek. Lai mums mācītos kopā, komanda dara lielu darbu, tāpēc komanda ir svarīgi. Agritā pirmajā nodarbībā arī minēja komandu, kā man ir forša komanda, es strādāju forša komandā. Atceries, ka komanda tiešām ir super svarīga lieta, un mēs nestrādājam tā kā vientuļi vai solo tikai. Ļoti daudz ir komunikācija, komandas darbs. Un notika ļoti interesantas sesijas, Agritē starp citu vienu no tiem arī piedalījies. Un es padomāju, bija ar skolēni ļoti daudz bija fotografējies, es padomāju un aicināju Agritu, lai Agritē arī jums pastāstā par šī interesantām, svarīgām lietām. Pēc tam citas nodarbības mēs ar Python strādāsim ar Spotify datiem. Agrita, labdien! Čau. Tā, visiem ir, es domāju, ka jau ir ļoti interesanti, ko tu dari un kāpēc tu esi šeit, par ko tu gribētu šodien mums pastāstīt. Jā, labi, iedošu ātri savu ievadu par sevi. Es šobrīd strādāju kā datu zinātnieks finanšu uzņēmumā GoCardless. Ļoti iespējams, ka jūs šo kompāniju Latvijā vairāk zinat kā Nordigen, bet mūsu pagājušo gadu vasarā nopirka Lielbritānijas kompānija GoCardless, tā kā šobrīd aizvien ratāk un ratāk parādīsies Nordigen kā nosaukums un vairāk GoCardless. Īsajā variantā GoCardless nodarbojas ar dažādu maksājumu, maksājumu procesiem, maksājumu procesu automatizāciju, būtībā domājot par bankām un visādām lietām, kas ir saistīts ar šiem procesiem, kas notiek fonā. Teiksim, ja jūs gribētu samaksāt par kādu pakalpojumu, nezinu, kaut ko nopirkāt, un tas notiek viss caur internetu, vai ne, tad te būs internet maksājumi, un tad tas ir būtībā tādā ļoti vienkāršā veidā, ko GoCardless dara. Un tas pēc būtības ir maksājumu automatizācija, maksājumu datu apstrādē, vai ne? Jā. Nu, un mēs varam iedomāties, cik daudz šobrīd notiek internetā visādi pirkumi, un ne tikai internetā, bet starp uzņēmumiem arī automatizēti pirkumi. Tur ir milzīgi datu apjoms. Agrita, kā jūs tur mākat to visu? Ar rokam? Visu manuāli? Uz papīriem? Nē, viss noteikti. Pirmkārt, kā maksājumi, kā tāda mums nav, nosacīt ir tā kā vienkārši, bet nav vienkārši. Ir vairākas schēmas, diezgan arī regulēts tirgus, kas nozīmē, ka mums ir jāspēlē arī pēc standartiem. Kā tas notiek Eiropā vai kā tas notiek Lielbritānijā, tas varētu būt dažādas maksājumu schēmas, un tie varētu būt visu šīs konekcijas izveidot. Tātad ir ļoti daudz programmēšana, ko pārsvarā dar izstrādātāji gan. Un tad, ja mēs ejam uz datu pusi, jau minēju, es datu zinātnieks, datos savukārt mums ir divi galvenie, teiksim, uzdevumi. Viens ir palīdzēt biznesam pieņemt pareizos lēmumus, un tas atkal varētu būt, saistīts arī būtībā gan reiz, jebko tas varētu būt pat ar to, cik lielām komandām vajadzētu vai nebūt,
vai ir varbūt kaut kāds lietas, ko mēs varam uzlabot no tādiem iekšējiem procesiem. Un tātad tās ir vienas datu kopas, bet ja mēs runājam tieši par datu produktiem, pastāstīšu mazliet vairāk, ko Nordigen darīja, tātad Rīgas komanda. Mēs automatizējām banku transakciju maksājumus. Tad mēs varam iedomāties, tavā bankas izrakstā parādījās, teiksim, RIMI transakcija, visvismāk ar acīm jau var redzēt, kas ir RIMI, tur vakardien iztērē 10 eiro, bet, ja mēs domājam globālā mērogā, iedomājies, ka tās transakcijas ir miljoniem, miljardiem un tā tālāk, un, protams, ka manuāli neviens ar acīm neies cauri visām transakcijām un neskatīsies, ā, šis ir RIMI, pārtiks, prece un tā tālāk. Tā vietā mēs taisam šos algoritmus, kas automātiski piešķir šo kategoriju, respektīvi, piešķir galā to tagu, vai ne, ka tās ir pārtikas preces, un attiecīgi mūsu klienti var automatizēt kaut kādus savus procesus. Bet jā, tad īsajā versijā tas kaut kā tā. Super, man liekas, ka ļoti tāds skaidrs paskaidrojums. Skaidrs, ka 11. klasē varbūt jauniešiem vēl viss nebūs skaidrs, jo viņam nebija vēl saskarsme ar praksi tik daudz, bet es domāju, ka visi jau pērk vai ne, no saviem kontiem visādas lietas. Piemēram, ja tu iepērcies tajā pašā Rimi, Maxima, Lidl vai whatever tur veikalos, internetu un tā tālāk, tad transakcijas dati saglabājas. Pareizi? Jā. Un tad, piemēram, teiksim, kā es esmu pārdevējs, man būs ļoti interesanti dienas beigas vai mēneša beigas saprast, ko es esmu pārdevis, vai kā man transakcijas strādā, varbūt kāds man līdz galam nesamaksāja, vai ne, vai kas par ko maksā, vai maksājumi ir pareizi, nepareizi, nu kā piemērs, vai ne, mm-hmm. Un tad tu palīdz faktiski to visu darīt automātiski, jo teiksim, cik man varētu būt tūkstošiem, 100 000 un miljoniem transakciju, vai ne, mēnešu laika, iedomājamies, tagad mēs paņemsim cilvēkus vai rūķīšus, kurus ēdēs un visas transakcijas, kā agrāk bija, mm-hmm. Tas taču ir nereāli. Tāpēc agri, tad tu tieši, tad faktiski tu izmanto modeļus, algoritmus un programē, lai jā. Tas viss būtu automātiski. Pareizi? Jā, tieši tā. Super. Man ir varbūt vēl viens piemērs, ko es varu ātri izstāstīt, kas jau iedos ievadu tālāk, kas arī bišķīt par rīkiem un kā varbūt iespējams arī būs vieglāk pēc tam, vispār iedot to ieskatu, kāda atzinātnieka strādā. Mazliet arī more relatable, ja mēs runājam. Varbūt banku transakcijām tiešām ir grūti saprast, kas tieši tas ir. Es domāju, varbūt ne visi pat ir baigi gājuši savā internetbankā un tur tiešām skatījušies, kas tur notiek. Bet pēc mūsu rīta sarunas es sapratu, ka ir kaut kas varbūt interesantāk par to pastāstīt. Tad, kad datorījums brauc uz konferencēm, kā jūs nolēmjat, cik daudz merču jums vajag līdzi? Un, teiksim, ja tie ir krekliņi, tad kādas izmēras jums vajag? Jā, starp citu, kā mēs to daram? Nu tā, kā saka, uz sitienu, ja, kā parasti. Nu, lūk, un tagad iedomāsimies, ka datorijumam ir jābrauc uz paralēli, vienlaicīgi, uz pilnīgi visiem kontinentiem, un katrā kontinentā vēl ir pāris simts pilsētas, kurās ir jābūt. Un, protams, ka nav gluži tā, ka datorijumam ir unlimited nauda, respektīvi bez izmēra, tur milzīgs noliktavas ar krekliņiem, kas uzmanīja, ka tam ir jāpiet gudrāk. Un es atceros, ka es piembrīd piedalījos vienā projektā, kas bija ar sporta brendu, un tad tā ideja ir tāda, ka, teiksim, iedomājoties, ka viņi nākamgad grib izlaist jaunas botas ārā. Kā viņi var zināt, cik daudz ražot? Jo, protams, ka viņu tas mērķis ir pēc iespējas vairāk ietaupīt, vai ne? Viņi negrib ražot tur 100 000 un pēc tam kaut kādos outletos pārdot par pašizmaksu. Viņi grib pēc iespējas, protams, kā jau visi biznesi grib pelnīt. Un te savukārt tā doma tam visam projektam, kur arī iesaistīt daudz datzinātnieku, bija veidot tā saucamo gudro inventoriju, kur viņi grib pasūtīt tieši tik daudz botas un tieši uz tiem tirgiem, lai tās izpirktu pēc iespējas tuvāk, vai ne? Un tas sadalījums būtu līdzīgs. Protams, mēs varam zināt kaut kādu tipisku, un teiksim, ka varbūt Eiropā tā kājas izmērs ir mazliet lielāks nekā varbūt Āzijā un tādas mazās lietas, bet tajā pašā laikā mums interesē, ja mēs zinām no vēsturiskiem datiem, mēs zinām, ka pēdējos 5 gadus melnas botas tika pirktas vairāk nekā rozā, mēs varam jau prognozēt, ka tas jaunais modelis, ko leidīs ārā, arī tiks pirkts vairāk. Un līdzīgi, ja mēs zinām, ka tur, nezinu, 39. Izmēru pirka vairāk nekā 37. Nozīmē, ka mēs ražojam vairāk 39. Nekā 37.
Un te savukārt no datu zinātnes nāk iekšā vairākas lietas. Gan datu apstrāde, iepriekš vēsturisko datu vienkārši salikšana kopā. Mēs analizējam, mēs veicam būtībā klāsteringa analīzi, mēs saliekam vienas melnas botas pie citām melnām botām, kas mēs atpazīstam pēc. Tad tas varētu gan būt no attālredzes, respektīvi, ka mēs ņemam bildes un salīdzinām līdzību šīm botām, bet tas varētu būt arī no dažādiem mainīgiem, ka mēs vienkārši zinām, ka tā ir melna bota. Tātad mēs mēģinām salikt kopā, un tad mēs mēģinām arī prognozēt, pēc tam mēs zinām, cik kurā tirgū tika pārdots un attiecīgi prognozēts uz priekšu un beigta šiem modeļiem. Un jā, man liekas, ka šis varbūt ir mazliet interesantāks piemērs nekā banku transakcijas. Jā, ļoti labs piemērs. Tā uzmanību uz ekrāna es gribu parādīt jums arī, varbūt es darīšu divus līdzīgus piemērus, tā kā piemēram Lego. Jā, man arī bija case study augstskolā. Lego, kā viņi plano, ir tīpaši svētku laiku, cik daudz saražot. Tieši tā, kā Agrita teica, jo savādāk nevar. Viņiem ir dati, viņi analizē visus datus, saprot, kādus modeļus cilvēki vairāk pērk un kādus klucīšus vajag vairāk ražot, mazāk ražot, un tādi viņi plāno. Jo savādāk viņiem ir vainu nepietiek, vainu ir pārpalikums, vai ne? Un vēl interesants piemērs. Jūs visi ziniet tādu kompāniju kā Amazon visticamāk, vai ne? Amazon ir arī tā tirdzniecības tāda platforma. Es esmu dzirdējis, varbūt Agrita, tu varētu šo nokomentēt, ne tikai dzirdējis, bet informēts, jo ir arī kontakti Amazonā. Kā tu domā, piemēram, tu pērc no Amazonā, whatever, nezinu, telefonu, smartphone vai kaut kādu gadžetu. Kad, kurā brīdī, šis gadžet ir iepakots un gatavs izsūtīšanai. Pasakiet. Man ļoti interesanti, ko tu domā par šo. Tas ir jautājums, skolēni, jums jautājums. Tā, esam aktīvi. Es zinu, ka diena gribas varbūt jau. Esam aktīvi. Kā tu domā? Kad, kurā brīdī Amazon tos iepako un ir gatava izsūtīšanai? Nu, ko jūs rakstīsiet? Daži raksta. Vismaz vienu. Three business days pēc kā? Tad maksājuma saņemšanas brīdī, apstiprinājuma kā? Tad man pateica, ka produkts ir gatavs izsūtīšanai pirms to pasūta. Jo viņiem ir datu modeļi, un datu modeļi jau pasaka, ka nākamajā diena vai nākamajā stunda, kuru produktu tiks visticamāk pasūtīti, un cik daudz. Tāpēc arī viņi tos datus jau sūta attiecīgiem departamentiem, un viņi jau visu sagatavo. Jo viņi zin, ka, piemēram, sestdienas cilvēki visvairāk pērk šādas lietas, un viņi jau viņus sagatavo. Ko doma par šo, Agrita? Reāli? Jā, tā ir ļoti reāli. Jo viņi, protams, ka viņi arī būs, ir kaut kāds kļūdas faktors, vai ne, teiksim. Protams. Iespējams, tomēr nepirks tik daudz, viņiem būs varbūt būs papildus darbs, varbūt tur pārpakot un visu pārējo. Bet jā, es personīgi neesmu strādājis Amazonā, es tā nevaru teikt iz pieredzes, bet es pilnībā ticu, ka viņiem ir šie modeļi, kas prognozē, cik daudz kas tiks pirkts un ka viņi jau būtībā sapako pat pirms tiek nopirkts. Jā, tieši tā. Sanāk, ka līdz tu ieliec grozā, viņi jau zin, ka tu to nopirksi. To sauc par datu faktiski analītiku, data science. Jā, bet Agrita, ja runāt par to, ka tu sauc tagad datu zinātne, data science. Mm-hmm. Jā? Teiksim tā, kā tu paskaidros divus vārdus, dati un zinātne, kā viņi iet kopā? Jā, nu pēc būtības, man liekas, datu zinātnes tagad neatceros konkrēti to avotu, bet tas bija termins, kas parādījās kaut kādā 2016. Gadā, un ir ļoti daudz joka, ka datu zinātnieki ir vienkārši tas rebrandings, bet šīt marketings, ka īstenībā tie ir tie pats statistiķi vai programmētāji, jo nu nav tā, nu, jo programmētāji, ja arī, ja mēs domājam par frontend vai backend, viņi var izmantot datus. Tā kā nav gluži tā, ka ir pirmā profesija parādījies 2016. Gadā, kas pēkšņi izmanto datus. Joprojām, vienkārši mēs skatāmies uz bešīs citu pusi. Tas, ko kā datu zināt, var izskaidrot, ka mums pamatā viss ir tiešām uz datiem, tas ir mūsu galvenais
galvenais pamats, un tā zinātnes daļa vienkārši nāk iekšā, ka mums ir tie algoritmi, kas iespējams nozīmē, ka mums vajag vairāk lasīt kaut kādus zinātniskos papīrus reizēm, neobligāti, un vajag vairāk varbūt saprast tos pamats tiem algoritmiem, bet es nezinu, varbūt arī pat savā ziņā tā tainī piekrīt, ka tas ir bišķītas rebrandings, lai tā skan fancy. Bet tā teiksim, tava ikdiena, ko tu dari kā data scientist, teiksim, ko tas nozīmē faktiski strādāt? Eksperimentus taisa ar vielām visādām. Jā, eksperiments ar datiem gan. Ir tā, ka katrs datu zinātnieks būtībā skaidros mazliet citādi. Tas arī īstenībā ļoti labi iedot to ievadu par to, ka datu zinātne vēl nav tik pieredzējusi, kā piemēram es gribētu teikt, teiksim, frontends. Ja tu saki frontend developers, tu ļoti labi zini, ko šis cilvēks darīs, un pat aptuveni valodas tu pat nojaudi. Datu zinātnieks šobrīd vēl ir tā loma, kur reizēm mēs paši smejamies, ka būtībā strādā ar datiem, tu jau gan rīz var skaitīties, un ka tas nenozīmē, ka strādā ar vienu vai konkrētu valodu. Manā gadījumā, un kā es to skaidroju, ka tas datu zinātnieks galvenais darbs ir pirmkārt vandīties pa datiem, Un tiešām vandīties, nozīmē, tu reizēm mērķtiecīgi kaut ko meklē, reizēm tiekārši mēģini izprast un interpretēt to datus, jo tā ir ļoti svarīga būtība, tev ir tiešām jāizprot biznesu un tev ir jāizprot tā datu kopa, kurā tu strādā, vai tās ir banku transakcijas, vai šajā gadījumā es stāstīju par tām botām, tad tev ir jāsaprot, kā vispār pircēji pērk tās botas, kā notiek retail biznes, vai tas ir, pēc tam jūs strādāsiet ar Spotify datiem, tad jums ir jāsaprot, kā cilvēki klausās mūziku, kas ir, piemēram, ja pēkšņi, Ja dziesmas garums ir 3 minūtes, bet vidēji šo dziesmu klausās minūti, ko tas nozīmē, kāpēc tā notiek. Tātad šī data interpretācija un arī biznesa interpretācija. Un pēc tam jau arī analizēšana, tas jau arī būtībā pat ir tā analīze, kāpēc cilvēki klausās tikai minūti to. Un tur var būt dažādi, tur var būt biznesa iemesli, teiksim, nepatīk tā dziesma. Tikpat labi varbūt ir kaut kāds bugs un vienkārši pēc minūtes tā dziesma pārstāja skanēt. Vai arī vienkārši netiek pareizi ierakstīti dati kaut kur. Un kopā ar šo visu vēl nākamais solis ir ar dažādiem rīkojumiem un metodēm iegūt to insight knowledge, būtībā tās zināšanas par tas, ko tikko tu stāstīji, vai ne, ka mēs jau zinām, ka sestdienā pērk vairāk, jau tas vien, kura diena ir vissvarīgākā tam pircējam, jau ir tas insights un tās zināšanas. Mēs palīdzam saprast, ok, gudrāk būtu jau iepriekš sapakot tās paciņas, nevis pēc tam mēs ietaupam naudu un visu šos. Un pamatā tie rīki, viens no tiem rīkiem, protams, ir algoritmi, tas ir mašīna mācīšanās, datizrats algoritmi, jau tālāk mākslīgā intelekta algoritmi, un tas ir jāprams, tas, ko mēs izmantojam pamatā, un programēšanas valodas, protams. Ok, tad mēs sapratām to, ka dati ir ļoti svarīgi, un tagad parunāsim ļoti īsi, burtiski, varam pāris minūtes par to arī. Parunāt, pēdējo laiku ir ChatGPT, tur visādas ir popularitāte, ChatGPT tagad ir populārāks nekā man liekas daudz celebrities, un visi sāk izmantot, protams, ka mēs tādas lietas jau esam izmantojuši kādu laiku, bet tagad plašā publika to izmanto, un visi ir brīnums, kā var mašīnu apmācīt, ko nozīmē mašīnes smadzenes ielikt, nu kā, mašīna ir smadzenes, nē, tas taču ir kalkulators kaut kāds. Ko tu īsi domā par to, vai tu arī apmāci mašīnas, jo es zinu, ka tu arī darbojies machine learning, vai pareizi būs kā būtu mašīna mācīšanās. Mašīna mācīšanās, jā, es nepareizi saku to vārdu. Ko tas nozīmē mašīna apmācīšanas un kā tu dari, lai apmācītu vai mācītu mašīnu? Jā, ChatGPT būtībā viņiem bija viena ļoti gudra lieta, ko viņi izdarīja, kas ir product marketing. Pats ChatGPT ir būtībā chatbots ar ļoti labu UI, man liekas, tas ir ļoti daudz saka to, ka tas ir viens no tiem, kas viņiem devas to, būtībā to competitive advantage, to, kāpēc tik daudz tiesa viņi sāk izmantot, jo ļoti vienkārši tu pieredzējos un izmanto, jo, kā jau saka, šie modeļi jau iepriekš par bija pieejami, jo projām viņi ir pieejami, tie ir būtībā lieli valodas modeļi, kas pielieto statistiku un citus kontekstu tiem vārdiem, kas palīdz dot šādus outputs vai ne, šādus kā rezultātus. Tajā pašā laikā šajā gadījumā tieši šis bots, kas ir uztaisīts, ir tieši tik vienkārši, lai jebkurš pamēģināt, izmēģināt un redzēt šos rezultātus, un tev nav jāprogrammēt, lai to dabūtu. Bet, kad runa ir par mašīnu mācīšanās un tādiem algoritmiem, šie algoritmi ļoti labi spēja atpazīt likumsakarības.
Mēs ļoti bieži arī ar acīm jau ļoti daudz ko redzam, teiksim, ja mums būtu kaut kādi dati, un mēs tur redzam, ka, es nezinu, 30% no savas algas es tērēju tur, piemēram, pārtikas precēs, es varu darīt, veikt kaut kādus secinājumus, un tur varbūt ietekmēt savu dzīvi tālāk, un saprot, varbūt vajadzētu bišķi mazāk tērēt, vai varbūt otrādi vairāk kaut kur tērēt tā tālāk. Bet ja mēs tagad domājam par visu Latviju, ja mums būtu visi Latvijas dati, un mēs redzētu, un mums būtu visas tās banku transakcijas, vai mēs zinātu, cik daudz kurš botas pērk, mums nav īsti laika to manuāli skatīties ar visiem Jā. Datiem un tur izdomāt un domāt kaut kāds secinājums. Un tam savukārt ļoti labi strādā algoritmi, jo algoritmi spēja ļoti labi izdomāt un atpazīt tos likumsakarības, kad esam visi Latvijā tur tērē tik un tik procents vai vismaz tik procentus, ka, es nezinu, mums patīk viens vai cits vairāk, ka mēs visi Latvijā pirks visu sezonas apģērba, ne, mums ir 4 sezonas, mums ir svarīgi pirkt arī tos zābakus, un mēs varam veikt šos secinājumus ātrāk ar šo algoritmu palīdzību. Un jā, tas laikam ir tas, kā ātrumā var tā pastāstīt. Jā, mans pēdējais jautājums šajā sakarā būtu tā, ka cik pēc tavam domam ir reāli, kā noteiktas profesijas vai noteiktas cilvēku darbus aizvietos mašīnu apmācību. Piemēram, cik reāli ir grāmatvedību aizstāt ar pilnīgi mašīna apmācība, tu modeli, kurš principā grāmatvedības vietā saklasificējas visas transakcijas un ražos mums atskaitīt. Zinā, visiem tiem algoritmiem apakšā ir dati un datu pareizība. Un ja mēs varam garantēt, ka apakšā ar tiem datiem, ko mēs apmācam šos modeļus, ka viņi būs vienmēr perfekti pareizi, un attiecīgi modelis tiek uzstrenāts, ļoti perfekti, tad es jau projām pat neteiktu, ka tiktu aizstācās profesijas. Drīzāk tas, ka grāmatveži varētu izmantot šos modeļus, lai pātrinātu savu darbu, jo pēc būtības domāju, jebkuram cilvēkam vairāk interesē tie kreatīvie uzdevumi vai kaut kas, kas ir interesants, es domāju, ka mazākums no cilvēks būtu ar mieru darīt katru dienu to pašu un to pašu, un tomēr tas ir arī tas veids, kā vai ne, dzimsta automatizācija. Ja tu redzi, ka tu katru dienu dari to pašu, un tā lieta Jā. Ir kaut kas, ko tu var it kā pat pateikt datoram izdara manā vietā, jo tas ir būti, tie tā kā step by step kaut kāds solīšs. Vispirms šito, tad nospied to pogu, tu var kaut ko automatizēt. Un atkal, arī tagad es redzu, ka visi, kas ir jaunie risinājumi, kas nāk ar mākslīgo intelektu, ieskaitot ChatGPT varianti, tie palīdz pātrināt kaut kādas lietas darbā. Manā gadījumā, teiksim, es ļoti daudz tekstus tagad rakstu ar ChatGPT, pat nerakstu, man iedot to melnu rakstu, to struktūru, kas man varbūt vajadzētu, un tad es aizstāju konkrēts vārds, lai ir izklaus vairāk pie manis, pēc manis, jo katram tomēr ir savs veids, kā mēs runājam. Un tas savukārt man ietaupa ļoti daudz laika, jo man nav jādomā, jāliek kaut kādi tie starpvārdi iekšā, es varu nedomāt tur par struktūru, vienkārši zinu, ko es gribu pateikt, un manā vietā izdara, lai tas viss izklausas ļoti smuki. Es domāju, ka neaizstās, jā, piedodas, atpabeigšu, es domāju, ka neaizstās, bet noteikti tie, kas neizmantos, varētu būt tie, kas tā kā neiegūs tā kā labumu no tā visa. Mm-hmm. Jā, es esmu arī pēdējo laiku dzirdēju vienu interesantu kvotu, ka tevi aizstās nevis mākslīgais intelekts, bet cilvēks, kas izmanto mākslīgu intelektu. Bet būtībās, nu, es esmu vispār, es arī finanses esmu daudz strādājis un esmu proponents, lai finanšu vispār, kur ir, jo finanšu data principā ir sakārtojami, tur nav tik briesmīgi, ja pāris likumus tur nomainīt, pāris lietas uztaisīt, viņi būs ļoti kārtībā. Un man ļoti patīk, piemēram, automatizēt. Es labprāt automatizētu visus grāmatvedības, piemēram, procesus. Tiešām, es uzskatu, ka principā, nu, grāmatvedi pēc būtības ir, nu, nevajadzīgs process, jo to var visu darīt automātiski kontos un tā tālāk. Palielam. Zin kā? Bet tur ir otra puse. Jā. Tieši grāmatvedība, es ātri iemetīšu. Nē, piemēram, es uzskaiti, ja, tur grāmatvedība uzskaiti. Jā, bet tajā pašā laikā, man liekas, ka, un te arī ir labs piemērs, kāpēc visu nevarēs automatizēt, ja visi likumi būtu perfekti aprakstīti un visi edge case, visi tā kā īpašās situācijas būtu perfekti aprakstītas, tad iespējams arī varētu daudz ko vairāk automatizēt. Mums mēs vēl esam tajā stadijā, kur ir tās, man pašai nesam vajadzēja noskaidrot konkrētu gadījumu par manu, man likās, okay, kā es šo varu ar grāmatvedību izdarīt pareizi. Un es mēģināju lasīt to likumu, nesapratu, prasīju draugiem grāmatvežiem, katrs iedev man citu atbildi, ar atsaucu uz konkrētiem punktiem. Man liekas, pat beigās, beigās nepiezvanīju vidam, nebija tik svarīgi, bet kā fakts, ka mums vēl nav tik sakārtot, lai mēs varam apmācīt to sistēmu,
Jā, tur ir interpretācija, un tur arī vēl ir atsaucoties uz konkrētiem punktiem. Tā kā mirklī, kurā mēs iespējams, tas ir tas joks, vai ne? Mirklī, kurā cilvēks izdomās, ko tieši viņš grib, varbūt tad mēs varēsim automatizēt tās lietas pilnībā. Bet okay. kamēr vēl cilvēks nezin, ko viņš īsti grib, kādu produktu viņš grib, kas ir tas outcomes, tikmēr mūsu darbs vēl ir drošībā. Jā, skaidrs. Paldies. Ok, varbūt paņemsim tad jautājumus, ne, ļoti tāds super svarīgi komentāri, jo tu esi profesionāls tieši arī šajā jomā, un ir ļoti, ļoti patīkami dzirdēt no profesionāla tos komentārus. Tā kā jūs dzirdējat, jā? Ja neizmantot, tad varētu palikt. Jautājumi. Par katru jautājumu būs cookie. Lūdzu, uzreiz rakstiet. Tā. Jau pirmais jautājums ir, Volker jautā, vai jūsuprāt pastāv iespēja, ka ChatGPT spēs ietekmēt jūsu tekstus tik daudz, ka jūs pat nespēsiet sajūs saprast, kas tas kaut kāds veida kontrole? Ok. Te iet runā par to, ka vai ChatGPT kaut ko var mainīt un manipulēt ar datiem un cilvēkiem, cik es saprotu. Pirmkārt, te ir no divām pusēm. Viens ir, pirmkārt, algoritmi jau šobrīd ļoti labi atpazīst, kas ir teksti, ko ir radījušs mākslīgais intelekts. Kā arī kompānijas šobrīd diezgan daudz investē laiku un naudu, lai tiešām spētu būtībā uzlikt to ūdenzīmi. To ir īstenībā diezgan konceptuāli grūti saprast, jo bildēm ūdenzīme ir diezgan redzama. Kā uzlikt to ūdenzīmi tekstam, un tas ir diezgan interesants koncepts, bet tas arī ir svarīgi, jo mums ir, ja mēs trenējam, kā jau es teicu, jo tiklīdz trenē to modeli, tev ir svarīgi, ka tie, kas ir tie input dati, un nav līdz galam ļoti labi izpētīts, kas noteikti tad, ja mēs modeli trenējam uz modeļa radītiem būtībā datiem, mēs būtībā slēk iegūstam tādu attālinātu interpretāciju par šo datu kopu. Tā kā tas ir viens, kas jāņem vērā, ir, ka jā, bet jebkurā gadījumā mums interesē, kas ir tas atpazīst, kas ir tie dati, kas ir radīti caur algoritmu, bet otrs, ja mēs runājam par pašu tā kā ChatGPT kontrolēšanu, tai ir cits aspekts, ka viena lieta gan, par ko ir ļoti daudz šobrīd runā, ir, ka visi šie mākslīgi intelekti un visi šie tūļi kas, un rīki, kas nāk ārā, mēs savā ziņā reizēm pazaudējam to domāšanu vai izpratni. Vai ne? Es zinu, ka man ir, teiksim, manā gadījumā es zinu, ka es nerakstu labi tekstus, es izmantoju ChatGPT, bet tas reizē arī nozīmē, ka es zaudēju šo muskuli rakstīt tekstu, jo tas ir kaut kas, kas ir vienkārši jātrenē, līdzīgi kā runāšanu, līdzīgi kā skolā esejas liek rakstīt, ne jau tāpēc, ka ir garlēcīgi, bet tieši tāpēc, lai spētu savas domas salikt īsā veidā, lai pastāstītu citiem, vai ne? Un arī un tur mēs trenējam to rakstīšanas muskulu un šo domāšanu. Un ja mums ir ļoti daudz teksti, kas, ja mums ir ļoti daudz modeļu, kas domā būtībā tā kā mūsu vietā un pasaka bet mums priekšā, tad tas ir gan kaut kas, kas, ko šobrīd arī ļoti daudz diskutē datu, datu būtībā pasaulē, pat obligāti datu, vienkārši domā, kā lai mēs nepazaudējam to domāšanu, spēj to kritisko domāšanu arī un joprojām attīstam sevi. Jā, kā vienkārši savas smadzenes. Tas, jā, tieši tā, tas prasmes, kuras ir ļoti svarīgas īstenībā, kā viņus paralēlā arī saglabāt, izmantojot tehnoloģijas. Jā, ļoti labs, interesants. Bet šī tēma ir tiešām ļoti plaša, un to varētu ļoti ilgi... Jā, tā ir pilnīgi jau atsevišķa tēma. Jā, padiskutēt. Bet tas ir ļoti svarīga. Es domāju to pat ar skolotājiem, kadreiz vajadzētu padiskutēt šo tēmu. Iespējams, mēs varam organizēt šādu lietu skolotājiem kopā padiskutēt, kā tas notiek. Agrita, mums iekrīt jau daudz jautājumu. Mums ir 10 minūtes, jā? Tāpēc mēs varam kaut kur vairāk par minūtes. Tā, kā iet skaitās, bet nerelevanti jautājums. Cik ilgi, Linda, jautā, tu esi jau datu zinātniece? Kopā ar pašu sākumu, kad sāk kā praksē, varētu būt kaut kādi 7-8 kaut kādi tādi gadi. Tā kā jau diezgan ilgi. 7-8, jā. Jā. Mēģināšu ļoti īsi tagad. Kā tu izdomāji kļūt par datu zinātnieci? Ja godīgi ļoti nejauši. Man studiju laikos bija obligātā prakse. Man pie tam vēl, es biju no sākuma domājis, ka ir citu kompāniju pašā pēdējā mirklī nojuka. Un
būtībā 3 dienas vēlāk vajadzētu sākties praksa, man vēl nebija vispār, kur iet praksi. Un tajā mirklī viena cita kompānija pamodās, ka viņiem vajag praktikants, un tas viss bija tādā ļoti, ļoti pēdējā. Un es atceros, ka toreiz tās nodaļas vadītājs mani uzrunāja, viņš man stāstīja, ko datu inženieri un datu zinātnieki dara. Es vēl pie sevis nodomāju, tā kā pilnīgi viena alga, man vajag 20 kredītpunktus, var dot man jebkuru lomu, vai galvenais to semestri izturēt. Un jā, tas ir... Izklausa smieklīgi, bet tieši tā es vispār aizrāvos datzinātni un sapratu, ka tas ir, datzināti vispār ir starpdisciplināris lauks, nozīmē, es apvienoju vairākas disciplīnas, statistika, matemātika, datorzinātnes, un jā, un tajā mirklī sapratu, ka tas ir tas, kas man patīk. Cool. Cik ilgi tu mācījies tāda, kāda tu esi? Tā ir, diemžēl, sāpīgākais jautājums. Datu zinātnē nekad nepārstāj mācīties. Tev visu laiku ir jāmācās. Ja nepatīk mācīties, tad varbūt datzināt nav. Lai gan tad, man liekas, arī vispār IT nav īsti tā joma. Jo, man liekas, visās jomās visu laiku nāk mācīties. Datzinātnes pusē visu laiku nāk. Matemātika paliek tā pati. Kloži nav tā, ka tur mainās pati matemātika pamatā. Bet nāk ārā jauns inovācijas. Paskatāties, tagad ir ChatGPT. Tikko parādījās, man ir jāmācas fonā līdzi. Tas nāk diezgan bibliotēkas attīstās, moduļi attīstās. Jā, visu laiku nāk jaunas versijas. Un jā. Tā kā, jā, ļoti precīzi atbildē. Cik daudz laika tev jāpavadā ikdiena pie monitora? Nav tā, ka liela daļa dienas ir jāsēž iekštelpās. Nu, jā, ir visu laiks nāks. Nu, darba diena ir 8 stundas, man vēl ir nepaveicies, ka man ir hobija, kas ir saistīta ar dators, un zinu, ka es sēžu ļoti daudz pie datora. Jā, ir tā, ka es nāk iekštelpās. Protams, strādājot attālināt, un vispār arī ofisos ļoti bieži, tāpēc kaut kādas sapulces tiek vadīts varbūt ārā vai atverot durvis. A, vai tu strādā kāds... tā, ka vairāk attālināti vai jā, vairāk jā. Attālināti? Jā, esmu konceptuāli par remote first. Man šobrīd fascinē visas kompānijas, kas ir ne tikai remote, bet arī async. Nozīmē, strādā dažādās laika zonās un visi alternatīvie komunikācijas avoti. Tā kā jā, es arī plānoju palikt remote. Remote. Tas nozīmē, ka tu vari principā jebkurā pasaulē braukt, jā. Vietā dzīvot un strādāt. Tieši tā. Nu, tagad, piemēram, tu dzīvo Latvijā, strādā Lielbritānijas uzņēmumā pēc būtības. Jā, pēc būtības, jā. Jā. Bet jau pašā laikā, teiksim, pagājušo gadu es pārziemoju Kanārijas salās, joprojām strādāju pilnībā ar savu komandu, vispār nebija nekas tā kā traucēts, jo jebkurā gadījumā viss ir attālināti. Un jā. Super. Jaunas tehnoloģijas dod jaunas iespējas. Tieši tā. Darba iespējas arī. Cik daudz cilvēku strādā ar datiem? Es pieļauju, ka jūsu uzņēmumā tavā komandā, ja tas nav secret information. Nav. Es varā bišķi zem 100 jābūt ir. Es tagad domāju, es perfekti nepārliecinos. Es nesen atgriezos no atvaļinājuma lielāka. Un es tā kā salīdzinoši nesen pievienojos, es atpakaļ kompānijai. Un es vēl pilnīgi visus nepazīst, kas ir tā kā strādā ar datiem, bet aptuveni, cik okay. Es zinu tos skaitus, bišķīt zem 100 vajadzētu būt. Tas ir iespaidīgi īstenībā tikai ar datiem. Kādas ir vissvarīgākas prasmes, lai kļūtu par veiksmīgu datu zinātnieku? Es teiktu kritiskā domāšana un arī savā ziņā kreatīvā domāšana. Jo rīki attīstās, programmēšanas valodas attīstās, jo tam, protams, visam ir jāseko līdzi un nevar apstāties, bet tajā pašā laikā tas ir tie jautājumi, kur, teiksim, saņem to datu kopu un vai tava pieeja būs vienkārši darīt to, ko tu vienmēr dari, vai tomēr padomāt, kāpēc tā notiek. Un man liekas ļoti daudz domā, ka datu zināt ir tāda crazy tehniskā puse un pat neiedomājas, ka bet īstenībā ir ļoti daudz arī tāda kreatīvā puse, kur tev vienkārši ir, nav viens pareizais veids, kā to izdarīt. Tur strādājot ar datiem, tu var atrast miljonus veidus, kā tikt līdz tai pašai atbildai. Un jā, tā kā es teiktu, ka tomēr tā domāšana ir svarīgākais aspekts. Tomēr ne tikai vajag rakstīt kodus, bet arī domāt. Diemžēl, jā. Par ko? Diemžēl. Šo jau jautāja, tāpēc... Tā, šis jautājums jau bija, sorry, bija, vajag skatīties, ar kādu jautājumu bija. Cik lielu populāru guvuši GoKartlis līdz šīm galvenās
GoCardless priekšrocība. Tas ir tāds biznesa vairāk jautājums, bet ja tu īsi varētu, jā, gribi komentēt. Jā, es varu ļoti īsumā pakomentēt, ka Latvijā, man liekas, GoCardless nav diezko zināma kompānija. Tajā pašā laikā Lielbritānijā viņi ir viens no lielajiem vienredžiem, kā saka, startup komunā, un Lielbritānijā vispār viņi ir ļoti zināma kompānija, tikpat liela, cik mēs varbūt zinām tur Mastercard, Visa un visas šīs kompānijas, vai ne? Lielbritānijā GoCardless arī ir ļoti zināma kompānija. Latvijā salīdzinoši vēl netik zināma. Nu jā, bet viņam arī Latvija nav liels tirgus, visticamāk, ir pasaulē. Jā. Un vienradzis nozīmē kompānija, kurai vērtība pārsniec 1 miljārdu dolāru, eiro, apmēram, vai pelnu šitās mārciņas. Kas jūs motivēja apgūt datoriku? Datoriku, ok, interesanti. Es zinu, manā gadījumā, man vienmēr liekas, ka programmēšana ir tā kā likt puzles pēc būtības, kas ir ļoti, man liekas, dīvains veids, kā šo konceptu vēl paskaidrot, bet jā, man patīk galdspēles, man patīk tāda veida puzles un rakstos uzdevumus un veido šīs funkcijas. Un savā ziņā ir tā kā atrisināt kaut kāds šādu veidu problēmas. Tur nebija īsti nekāda cita filozofiska, tur nav cita filozofiska atbilde. Man patīk, man ir prieks to darīt. Es uzskatu, ka ir ļoti svarīgi strādāt kaut kas, kas tev tiešām patīk. Un jā, man patīk, tas arī viss. Super. Ja grib strādāt bankā, kādas datora valodas jāzina? Vispirms, vispār jāzina vai nav jāzina? Īstenībā tas varētu būt jebkas. Vecās banku sistēmas vispār ir saraksts, ir ļoti daudz Java un Cobalts un vēl vecāks, kurus es vispirms pat vispār nāc dzirdējusi. Tā kā, ja iet uz tādām ļoti tādām sistēmām un tad klasisko programmēšanu, tas varētu būt tādas, tā diezgan salīdzinoši low-level languages, virsumāk C++, kaut kas uz to pusi. Tie pašā laikā, ja bankā strādājot, būsi front-end pusē, tad ir JavaScript, iespējams TypeScript vai vēl kāds frameworks. Ja strādās ar datiem, tad tas varētu būt Python vai R. Es pat teiktu, ka finanšu pusē R ir bišķīt populārāks nekā Python. SQL arī droši valoda, ko zināt. Tā kā laikam jautājums ir par vispār virzienu, uz kuru kāpēc tu gribi nonākt bankā, vai banka ir tas pašmērķis, vai arī tā tomēr ir, ka tas ir kāds konkrēts virziens, jo ja tu iesi strādāt uz, teiksim, personāla vadību, visticamāk, tev nevajag zināt valodas. Bet, tur es komentēšu nedaudz, mums laika nav, es otrai nodarbi pastāstīšu, jo tagad bankas ļoti daudz pieņem darba IT speciālistu, un personālas vadību arī jāsaprot, ar ko React atšķirās no, nezinu, tur Angular vai... Un vēl es gribētu pievienot, ka īstenība .NET arī ir pašlaik. Jā, pareizi, jā, .NET arī. .NET, C-Sharp arī ir ļoti tagad populārs daudz finanšu organizācijas, tikai pievienoju. Labi, ejam ļoti tagad blīdz mums burtiski minūte palika. Tad šito mēs atbildējam. Tā, vispopulārākā problēma ar vienu vārdu, ko tu pateikt? Datu kvalitāte. Slikta datu kvalitāte. Jā, slikta datu kvalitāte lielākā problēma. Bet tā par jūskaisiem atrast jūskais, respektīvi, kur pielietot datu zināt vai tos algoritmus, ja godīgi var jebkur atrast to. Jā. Šis ir ļoti interesants jautājums. Vai jums bija dzīve brīdis, kad jums vairs negribēs apgūt datoriku un programmēšanu? Es teiktu, ka nē, ir drīzāk mirkļi, kur apnīk strādāt, jo man liekas, tas ir tāds tipiskais, vai neteiksim, man apnīk celties no rīta un es gribu gulēt līdz 12. dienā. Es teiktu, drīzāk tas, jo pat tad es jau minēju, man bija ļoti ilgs atvaļinājums, es 3 mēnešus atpūtos, un pat tajā laikā es atradu veidus, kurus programēju sev kaut kādus mazos privātos projektiņus, vai tur palīdzēju kaut kam un visu kaut ko. Tāpēc teikt, ka tīri apgūt programēšanu vai joprojām knibināt mazas lietas, man nav apnicis drīzāk, jā, tas, ka ir tāds, nezinu, vienkārši gribas atpūsti. Jā, vajag kaut ko darīt. Jā. Un pēdējo mēs jautājumu paņemsim, vai kadreiz esat nožēlojuši par kļūt par datu zinātnieku. Interesants arī jautājums. Es teiktu, ka nē. Jā, man liekas, ka neesmu. Es neatceru. Nē, protams, ir bijuši kaut kādi mirkļi, kur, teiksim, datu zinātnieki viens no darbiem ir arī runāt ar biznesu un ir skaidrot. Un, protams, ir kaut kādi mirkļi bijuši, kur tu jau skaidro to pašu līdz 10. reizi.
un tevi joprojām nesaprot, un tad ir tie mirkli, kad tās saka, jēlas vienkārši varētu sēdēt un programēt, kāpēc man ir jāsēž šajā sapulcē. Tie varbūt ir mirkli, kurā tu pārdomā dzīvi, ja mēs tā smējamies, bet tā konceptuāli, vai es tagad gribētu iet pilnīgi citā, vai es gribētu iet ārpus IT, nē, vai es varbūt tik pa laikam domāju, vai es varētu gribēt citā jomā IT, jā, bet es, man liekas, šobrīd vispār ir tas trends, un tas ir ļoti pieņemami šobrīd, ka cilvēki maina, bišķi pastrādā frontendā, tad varbūt bišķi vēl kaut ko apgūt, un tad atpakaļ uz tad zinātni, un turp šur. Pēc tam nestrādā, pēc tam atkal strādā. jā, tieši tā. Tā kā šobrīd tas arī tas palīdz īstenībā arī pēc tam strādāt kādā zinātniekam, ja tu zini citas nozars bišķīt arī. Super. Agrita, liels tev paldies un paldies liels jauniešiem par jautājumiem. Es domāju, bija ļoti interesanta saruna. Uzzinājam jaunas lietas par šo arī sfēru un tad ceram tev satikt varbūt arī citas nodarbības. Novēlam tev foršu dienu. Jā, un es novēlu jums interesants Spotify uzdevums tagad nākamajā nodarbībā. Jā, mēs tur pamēģināsim dažas lietas, lai redzētu vēl, ko var darīt ar datus data science. Jā. Paldies. Tie, kas pēc 8 minūtēm tiekamies un turpināsim nodarbību.